Sugu un biotopu eksperts Anna Rikauniece pēta, kādas lakstaugu sūnu un ķērpju sugas sastopamas mežā, kā arī vērtē kokaudzes vecumu un struktūru, un to, ja mežā ir kādas invazīvas sugas. Tie ir daži no kritērijiem, kas jāizvērtē, lai noteikti vai apsakojamā teritorija ir Eiropas Savienības nozīmes biotops. Par biotopu sauc samērā viendabīgu platību, kas piemērot kādu konkrētu augu dzīvnieku vai sēņu sugu pastāvēšanai, piemēram, pļavas, meži, lagūnas, palieņu zālāji un citi. Katrā no tiem kartēšanas prasības atšķiras. Eksperti strādā pēc konkrētas metodikas biotopu noteikšanā, kas ir tīri darbam projektā, tā ir vidas ministrijas un apstiprināta metodika, saskaņot arī ar zemkopības ministriju, saskaņot arī ar partneriem ieinteresētajiem. Un, protams, pēc metodikas vien nevar strādāt, ekspertiem nepieciešams tādas nopietnas zināšanas. Ir ļoti labi jāpārzina biotopu noteikšana, kā viņa notiek. Mēs izmantojam šo biotopu noteikšanas rokas grāmatu, kur ir ļoti detāli apraksti katram biotopam. Lai prastu noteikt biotopus, eksperti piedalās apmācībās, kas notiek katru gadu, dodoties dabā viņiem līdz arī palīgu materiāli, kuros ir detalizēta informācija par konkrētiem biotopiem un sugām, lai tās varētu atpazīt bieži neiztikt arī bez lupas un binokļa. Biotopu kartēšana eksperti veica visā Latvijā. Inventarizējamās teritorijas ir sadalītas kvadrātos, un katru gadu paredzēts apsakot noteiktu to skaitu, šogad aptuveni 130. Viens kvadrāts, un tālāk jau katram atsevišķajam kvadrātam ir savas kartītes. Un tieši šāds pats attēls arī ir lejuplādējums tāda aparātā, ar kuru cilvēks staigā eksperts, un viņš jau tad tālāk viņš redz, no kuras vietas, uz kuru viņš pārvietojās. Un tie ar dažādiem svītrojumiem, ar dažādiem apzīmējumiem ir obligāti apsakojamie mēži, obligātie purvi, obligāti neapsakojamajās teritorijas, tai skaitā arī tādas ir ļoti dažādi. Aizsargājamos biotopus eksperti nedodas meklēt mežos, kas jaunāk par 50 gadiem, intensīvi apsaimniekotās un arī meliorētās lauksaimniecības zemēs. Lielākoties tiek pārbaudītas tās teritorijas, kurās potenciāli iespējama aizsargājuma biotopu sastopamība. Eksperti dodas apsakot kā valsts, tā arī pašvaldību un privātos īpašumus, iepriekš par to ziņojot. Jādzīst, ka biotopu kartēšana lielā mērā ir atkarīga arī no zemes īpašnieku iniciatīvas. Daļa kartēšana ļoti gaida, jo tās rezultāti nepieciešami, lai, piemēram, bioloģiski vērtīgo zālā īpašnieki varētu saņemt sev pienākošos atbalsta maksājumus. Speciālisti uzsver, ka biotopu konstatēšana neradīs nekādus papildu ierobežojumus saimnieciskajai darbībai un arī jauna aizlieguma netiks radīti. Tāpēc, jo sevišķi meža īpašniekiem nav pamata uztraukumam un neplānotai meža izciršanai, kāds vēl nesen bija vērojams aizsargājamo teritoriju apvidos Vecpiepalgu un Veclaicene, kur cilvēki, baidoties no ierobežojumiem, steidz izcirst savus mežus un kokus tirgoja par nepamatot zemām cenām. Mums Latvijā tātad Meži, kuros ir ierobežojumi, jau kādi kaut ko darīt, ir tikai 14% no visiem apsaimniekojumiem vispār mežiem Latvijā. Tikai 14% ir ar aprobežojumiem, un tikai 3,3% ir vispār liekta saimnieciskā darbība, ļoti mazā procentā. Jā, bet faktiski biotopu kartēšanas mērķis arī mežos nav izveidot mikroliegumus tur, bet ir tās galvenais mērķis ir iegūt aktuālus, kvalitatīvus datus gudrai dabas saglabāšanas iespējai. Šobrīd mēs vienkārši vēlamies apzināt to situāciju, kāda Latvijā ir, lai mēs saprastu, vai tiešām Latvija ir tik zaļa valsts, kā mēs sev pozicionējam, vai mums ir tās dabas vērtības, un lai nākotnē, analizējot, mums būtu tāds kā atskaits punkts, no kura mēs skatāmies tajā gadā vēl tas un tas bija tik un tik daudz, bet, teiksim, varbūt pēc 10 gadiem saprotam, ka šī situācija ir ļoti krasi mainījusies un ka pēdējais laiks kaut ko darīt, lai mēs vispār varētu vēl dzīvot un ka mums būtu mežs apkārt. Lielais projekta mērķis ir iegūt šo visaptverošo zinātnes pamatoto informāciju par visu Latviju, kurā vietā, cik daudz kādā kvalitātē mums ir sastopami šie Eiropas Savienības nozīmes biotopi. Lai konstatētu aizsargājamo biotopu izplatību un kvalitāti un izstrādātu vismaz 20 dabas un 5 sugu aizsardzības plānus, biotopu kartēšana eksperti veiks līdz 2019. Gada nogalē. Iegūtā informācija būs redzama publiski pieejamajā dabas datu pārvaldības sistēmā Ozols. Jāpiebilst, ka biotopu kartēšanas projekti Latvijā līdzfinansē Eiropas Savienības kohēzijas fonds.